Sveicināti, dārgie hokeja draugi, dārgie Sportsenis TV un Sportsenis.com skatītāji. Šovakar esam Vidzemes ledus hallē, kur burtiski pēc divām minūtēm laukumā dosies laukuma saimnieku hokeja klubs Kurbats, un šodien viņiem pretī stāsies hokeja klubs Mogo. Nu, cenšas izspēlēt kādu kombināciju, kur būs hokejs, tad Laviņš to uz vārtiem piespēlēt štālam, atpakaļ tribūncavam, tribūncavs, spēcīgs metiens garām vārtiem, Laviņam ripa, un ripa ir vārtos, mača rezultāts atklāts, ir izdevies, kurbam izmantot lielo skaitlisko pārsvaru, 1:51 šajā mačā aizdītas sekundes, Rodrigo Laviņam pirmais vārtu gums šajā sezonā, paralēli 4 rezultīvas piespēles viņa kontā, Nu, līdz ar ko dzirdam arī mača laukuma saimnieku atbalstītāju Gavils. Un skaitliskais vairākums turpinās vēl minūtu un 36 sekundes četriem laukuma spēlētājiem aizdīs Mogo. Mēs redzam atkārtojumu. Tribūncovu metiens īsti nebija kā metiens, tā drīzāk bija piespēle Hartmanim un tālāk jau cīņā iesaistās Rodrigo Laviņš, kurš raida arī precīzi vārtus. Renārs Zemters uz pārbaudes laiku bija pievienojies arī Dinamo Rīgas rindām, taču tomēr vietu tajā neizcīnīja. Pagājušo sezonu Zemters spēlēja Astanā, Kazahstānas čempionātā, taču redzam asums pie tuvā bortu, Zeltiņš un Želbolskis vēlreiz. Acīmredzot, iepriekšējus pārdarījumus nepaspēja aizmirst Zeltiņš, nu jau būtībā visas abu komandu maiņas saķēršās pie tuvējā borta, tu viņš cenš izcīnīties, neši tikmēr otrs mača galvenais arbitrs. Zeņš šaktīvi blociņā pierakstīt visus, kur spēle turpinās kādu laiku vērot no rītu to soliņu. Nu, redzam, asuma nerīms, savu komandu starpā. Vēl vienu uzbrukumu iedīs Kurbats, Toms Hartmans tiek klupināts, tiesneša roka ir pacelta. Nu, viens mača galvenais arbitrs māja galvu, otrs rots pacēla roku, tikmēr izdodas skaits, ko vairākumu realizēt Kurbatam, otros vārtus. Komandas labā gūsta Emīls Potāpovs. Nu, Emīlam Potāpovam šajā trešajā vārdu šajā sezonā, otrās trešais desmitajā minūtē, 2-0 panāk laukums saimnieki. Jā, nu, vērtējies uz pašreizējo maču gaitu. Pavisam noteikti šis ir nozīmīgs šos pretī tam. Lai Kurbats šokar varētu arī izcīnīt uzvaru, maz vārdu, daudz momentu, daudz noraidījumu. Un, kas nenoliedzam, katra vārta ļoti svarīga, redzam atkārtojumā Emīla Potāpova precīzo metienu vārtu augšajā stūrī, bezspēcīgs šajā epizodē ir Renārs Kazanovs. Jā, nu lielis Potāpova pamanīja arī partneri, izdeva viņam ļoti saulēcīgu piespēli. Jā, un labas iespējas šajā periodā veido Kurbats hokejisti. Krietni mazāk darba Andim uz natniem, tikmēr bīstams pretuzbrukums tieši pašlaik. Un izdodas viens vārds atgūt Mogo vienībai tieši brīdī, kad minēja, ka maz izdevība Mogo hokejistiem otrajā trešdaļā bijis. Edgars Libsbergs panāk 1-2, skaists izgājiens 2-1 pretspēlētāju un visbeidzot gūst vārds arī Mogo hokejisti. Jā, no Edgaram Libsbergam šie jau 9. vārds šajā sezonā. Atvainojot 12. vārdu šajā sezonā, šķiet varētu viņš būt pašlaik līgas labākais bombardieris. 15 minūtes 29 sekundes aizdīts otrajā trešdaļā. Nu, redzam atkārtojumā šo epizodu. Un rezultīvu piespēlē arī Edgaram Kurmim. Tikmēr bīstam epizodu pretinieku vārdu priekšā, pacelties neša roku, nozīmēts soda metiens. Nozīmēt soda metiens uz Mogo vārtiem. Jā, nu uzreiz pēc vārtu guvuma. Aizsardzībā iekrīt. Aktīvs viņš arī šokru laukumā, taču neizdodas viņam pārspēt trenāru Kazanovs. Rezultāts paliek 2-1 Kurbats labā. Redzējām, es noteikti priecīgs par šo atvairīto metienu bija. Atvainot Henri Sanči, kurš uz brīdi bija uzmainīts laukumā, devies Renāru Kazanovu vietā vārtos. Jā, un arī Rīgas Prizma pietiekami bieži izmanto šo taktiku. Vismaz mačos, kad vārtos dodas spēlēt Kārlis Zakrēviskis. Edgars Libsbergs bija komandas kapteins, tiesi jau tolaik viņš bija viens no komandas vecākajiem spēlētājiem. Vēlāk spēlēja hokeja klubu uzlūdu Monarchs sastāvā, taču pašlaik iesaisties. Tikmēr pārtvaru Rīpa Ronalds Cinks bīstam epizodu un 2-2! Kļūdās savā aizsardzības zonā hokeja klubs Kurbats, neizdodas pirmā piespēle, pārtvaru to uz zilās līnijas. Ronalds Cinks, nu un tur par aguru, nenoliedzam par aguru, nu, krīt Anis Natnais.
Un Ronaldam Cinkam netliek nekas cits, kā vienkārši pārmestri pāri Kurbats Vārcevim, līdz ar ko izdevies smago hokejistiem. 9. Minūtē izlīdzināt maču rezultātu, redzam Tomu Bluku kļūdu. Ronalds Cinks un rezultāts 2-2. Ronaldam Cinkam šis trešais vārdgums šajā sezonā. Līdz ar ko būtībā varam teikt, ka spēle sāks no gala. Rezultāts neizšķirs un pašlaik jebkurai komandai vienāds izred. Jā, nu pašlaik nedaudz, tik tiešām nedaudz haotisks hokejs abu komandu izpildījumā. Un laukuma centrā kautiņš starp Rudolf Prūsu un Mārts Zembergu. Tomēr izdodas izaicināt uz šo duelu, kurš gan visotaļ ātri arī beidzas. Nogāž Zembergs pretspēlētāju uz ledus. Nu pašlaik gan turpina vēl Mārts Zembergs. Tomēr tiek nolausts prom. Jā, nu, redzējām arī Kautiņš šajā spēlē, dodas norīdzo Soņu Rudolfs Prūs. Redzam, ka zaudējis viņš savu visnotaļ labi zināmo un pamanāmo frizūru, kas viņam bija pērnajā sezonā. Redzam atkārtojumu visnotaļ ātri, jā, tik tiešām nogāz pretinieku Mārts Sembergs. Atcerēsimies pirmo reizi uz Latvijas izlases pašlaik izslēgus Henrijs Anšs, Dāvis Straupe. Un, nu, kūtībā apspēlēja Dāvis Straupe Henrijs Anšs jau bija krītis ceļos. Nu, nekas vairāk kā pacelt ripu neatlika Dāvim Straupim, taču redzam pašlaik atkārtojumā, ka nu paslīdēja, pazaudēja ripas kontroli Dāvis Straup šajā epizodē. Andis Znatnais tālu izslidojis, Cinks, un neizdodas Cinkam pārspēt Andis Znatnai, centās starp kaisargiem raidīt ripu Mogo uzbrucējs, taču Andis Znatnais šo ripu atvēra. Kā otrais pēcspēles metienu laukums saimnieku labā izpildīs Gads Gricinskis. Gricinskis. Arī viņš netiek galā Renāru Kazānavu. Ļoti prasmīgi darbojās Renārs Kazānavs. Būtībā ar kājsargu pēdējā brīdī atvairīju šo metienu, redzam. Komandas pirmo vārtu autors Līdzbergs. Tā līdzido. Nu, apmāna viņš Andis Natnai, taču nedaudz par vēlu, neizdodas viņam izdarīt metienu, tas lido pāri vārtiem. Laukumā nāk Emīls Patāpovs, Kurbats otro vārtu autors šajā mačā, nenoliedzam ļoti. Un pašlaik viņam ir iespēja izšķirt maču likteni, Patāpovs, metienu atvair Renārs Kazānavs. Nāk laukumā Mogo rindās Edgars Kurmis, viņš kā trešais izpildīs metienu, tikmēr redzam par tāpo metienu atkārtojumā. Līdz ar ko ļoti izšķirošs mirklis šobrīd šajā mačā Kurmis. Nu tie galā Kurmis ar Andis Natnai un Svin Mogo uzvaru pēc metienu sērijā ar 3-2. Līdz ar ko Svin savu 8. Uzvaru regulārajā čempionātā un kārtējo reizi apliecina Kurbdam savu varējumu. Līdz ar ko šī garā spēle mums ir aiz muguras, daudz emocionālu brīžu šokar redzējām un tiekamies kādā no nākamajām Sportscentres TV tiešraidēm. Vislabāk!